Ar Eiropas Savienības fondu finansējumu vairāk nekā 49 miljonu eiro apmērā 7 valstspilsētās tiek īstenot transporta infrastruktūras uzlabošanas projekti. Tas veicina pilsētu sasaisti ar Eiropas transporta tīklu, vienlaikus uzlabojot pilsētvidi un reģionu konkurētspēju. Jau ir izbūvēti vairāk nekā 23 kilometri, savukārt līdz 2023. gada beigām tiks papildus izbūvēti vēl aptuveni 3 kilometru transporta infrastruktūras maršrutu. Liepājā ar Eiropas Savienības struktūru fondu palīdzību, konkrēti kohēzijas fondu, ir realizēts šīs Grīzupes ielas pārbūves projekts, kura galvenais mērķis bija Liepājas pilsētai nozīmīgi transporta infrastruktūras sasaisti ar TNT tīklu gan pilsētas robežās, gan arī integrēšana ārpus tās. No Grīzupes ielas pārbūves ieguvēji ir gan apkārtējie uzņēmēji, tas ir biznesa parks. Es domāju, ka tādā veidā tas ietekmē gan viņa attīstību, gan ir iespēja piesaistīt vairāk nomniekus. Šis ceļš nodrošina gan sasaisti ar Ventspils ostu, gan arī ar Liepājas ostu, un tāpatām sasaista tālāk ar ceļu, kas ved uz Klaipēdu. Tieši tāpatām ir ieguvēji arī apkārtējie iedzīvotāji, jo pirms tam šeit bija iela ar apdrupušām malām, cilvēki pārvietojās par zālē iemītu taciņu, kas šeit bija principā 90% bija dubļos. Tad šobrīd gan biznesa parka darbinieki, gan apkārtējie iedzīvotāji var pārvietoties ar riteni, komfortabli aizbraukt uz darbu, gan arī ar sausām kājām aiziet uz tuvējo sabiedriskā transporta pieturu un nokļūt tur, kur viņiem vajag. Tie ir iegumi gan pilsētniekiem, gan uzņēmējiem, jo ielas palikušas drošākas izmantošanā un attiecīgi arī loģistikas nodrošināšanai. Gan ganību iela, gan Grīzupes iela ejam kontekstā pārējām ielām, kas rekonstruētas Liepājā, kas veido vieno tīklu. Ja. Līdz ar to tas viss dod ieguldījumu tieši loģistikas nodrošināšanai. Kad nāk jauni investori, viņi vērtē daudz aspektus, ja. Tā skaitā loģistiku un sakārtot ielu infrastruktūru, tas viens no loģistikas daļas ir. Ja. Un tas, protams, dod pozitīvu iespaidu un līdz ar to pievilcīgāku vidi jauniem investoriem.